Mums nodegā ražotnēja ēkas jumts. Mēs esam tādi maziņies starp visiem lielajiem ražotājiem. Vienā brīdī vienkārši paliek interesanti, kas šodien varētu slikts notikt. Bieži vien saka, jā, ka krīzēs ir tās iespējas, tie nav tikai abstrakti vārdi. Es to esmu pieredzējis un sapratis. Pa ceļam biznesā sarunas ar uzņēmējiem par viņu pieredzi un atziņām. Dāvis ir vegāns. Pateicoties viņam, Latvijā ir nopērkami garšīgie un veselīgie avenēja saldējumi. Gatavošana uzsācis pirms 6 gadiem mājas virtuvē. Pārbaudījis produktu pie saviem draugiem, Dāvis atrada telpas saldējumu ražošanai un iegādājās pirmās iekārtas. Šobrīd tos var nopirkt Rīmī, Maksima, arī mazākos veikalos, kā arī avenēja internetu veikalā. Var likties loģiska, dabiska izaugsme. Bet tas nebūtu nav bijis vienkārši. Turklāt saldējumu ražošanas un izplatīšanas biznesa nebūtu nav no vieglajiem. Parunāsim par Dāvja pieredzi. Tu atceries pirmo saldējumu, ko tu pārdevi? Pirmais saldējums, iespējams, es tā līdz galam nezinu. Vai nu tas bija manai kaimiņienei? Man liekas, ka tas bija manai kaimiņienei. Viņi to samaksē? Jā, samaksē. Kā gan citādāk pārdot pirmo saldējumu, pirms, ka samaksē. Klausoties par tevi, man bija tāds interesants, nu, ir stāsti par visiem Google dibinātājiem un tā, par tiem pirmiem ofisiem garāžā, un, zin, kā tu arī, nu, tu kā sportists, izdomāji 26 gados pamest pat mācīšanos, vai ne, lai pievērstos. Tās izglītības jautājums ir kaut kad nācis apakaļ, ka varbūt vajadzēja tomēr un tā, un viņš ir kaut kur pietrūcis, vai ne? Izglītības jautājums, man liekas, jā, tad, kad es pārstāju mācīties vispār kaut kāds 12. Gads, jā, tiešām paņēmu akadēmisko un tad ar domu, ka es pabeigšu, nokārtoju visus tos parādus, un, bet kaut kā pietrūka tas beigas nokārtot. Un tad pāris gadus pēc tam visu laiku nāca prātā, jā, varētu kaut kad nokārtot, pabeigt to izglītību, bet principā pēdējo, nezinu, 4 gadu laikā man nekad nav ienākusi prātā tā doma. Un mēs arī ar kolēģiem bieži vien tā kā runājam par to, smējamies par izglītības vajadzību. Mums ir tāda dāma gados, kur saka, izglītība super svarīga, un tad es meiskašu saka visiem pārējiem, nē, nevajag iet mācīties, vajag iet vienkārši darīt. Un, nu, tad, bet es arī saprotu, ka tā patiesība ir kaut kur pa vidu, kā kuram un kādā jomā, bet jā. Bet tavs skola praktiski bija sports. Vai ir kaut kas, ko tu esi paņēmis no sporta? Nu, kur tev palīdz sports ikdienā? Nu, es teiktu vienkārši tāda neatlaidība, kaut kādas, pirmkārt, tā kā neatlaidība, otrkārt tas, kad patīk tās grūtības, vienkārši kaut ko visu laiku mēģināt, un trešais ir kaut kādas bailes pazudušas par kaut kādām lietām, jā, tā kā kaut kas vienkārši nebaida. Jā, nu, teiksim, pats... Tu esi kaut kur jau teicis, ka tu esi sāku sākumam sakrājis un aizņēmies tās līdzekļus. Pirmkārt, nu jā, par ko, ja varam tādu godīgu sarunu, kas ir tas par kādām summām, vai kāds klausās jaunais uzņēmējs, kurš domā, ar ko sāk 500, 1000 un kas ir tik traks, kas aizdod? Nu, manā gadījumā tas bija kaut kas līdz 10 000, man liekas, kopā sanāca. Kaut kas, daļa, ko es aizņēmos, un daļa, kas bija man. Bet es teiktu, tas jau nosedza gan sākumu, gan pirmo gadu kaut kādus mīnusus, teiksim, tādu nosedza. Principā pirmo darbības gadu. Bet tā jau sāk kaut kādas tādas mazākas lietas, tas neprasa tik daudz. Bet, nu, patiesībā ieiet tādā ražošanas biznesā, tad tas ir vispār, nu, tā kā, ja man prasīts, vai es vēl vienreiz to darītu, man liekas, ka nē, tāpēc, ka tas ir tik ļoti kapitāli intensīva lieta un arī ļoti daudz zināšanas prasa. Kas bija tās lietas, kur tu investēji to sākotnējo naudu? Principā, jā, sākumā bija tā, ka vajadzēja nopirkt tās saldējuma formas, kurās viņus taisīt. Tad es sapratu, ka tās saldējuma formas neiet manā mājas saldētavā iekšā, vajag pirkt lielāku saldētavu, tad vajag pirkt visādas, nu, nezinu, papildus lietas, tur ar ko izvadāt tos saldējumus, un pēc tam jau tas bija jautājums, jā, paņemt tās telpas, tad bija jānopērk iekārta, un nu, tā kā tā arī aizgāja tā nauda. Bet telpas tu īrēji vai pirki? Jā, es īrēju. Un tagad? Tagad joprojām, jā, tagad joprojām īrēju, jā. Dāvi, tu 26. Gados pamentot BMX, teici, ka tu to dari tāpēc, vai tu atceries, ko tu teici pats? Es neatceru, es klausies, ka tu esi kaut kur baigi dziļie gaisi. Nē. Tas ļoti interesanti likās, jo tu teici, ka savādāk tu nevar atļauties to, ko dzīvē vēlies. Jā. Kas ir tas, ko tu dzīvē vēlies?
sasniegt vai jā. Pēc kā tu, kas ir tavi mērķi varbūt tās? Kāpēc tu ikdienā šo dari? Viena lieta, man liekas, principā man tāds dzīvesveids baigi būtiski nav mainījies, vai kas, kā būtu laiks gājis, vai gājis labi, vai gājis slikti, man pamatā dzīvesveids nav baigi mainījies. Nu, teiksim, nezinu, vai biežāk ēst ārpus mājas, un pamatlieta varbūt ir ceļot vienkārši vairāk. Un man liekas, tā ir viena no tām galvenajām lietām, kas tajā dzīvesveida, tajā, tas lūzuma punkts bija tāds, ka gribētos kaut ko vienkārši vairāk atļauties ceļot un ziemas laikā vienmēr braukt kaut kur uz siltajām zemēm, jo arī braucot ar BMX, tas vienmēr man bija tā bēda tāda, ka sezona beidzās un tad ir jāmeklē, kur trenēties un tā, un gribās to silto patīkamo laiku. Un tā kā jā, man liekas, ceļošana bija viens no tādiem motivatoriem, ka kaut ko vajadzētu darīt citādāk. Bet kā to ceļošanu savienot ar biznesu? Labi, saldējumu biznesu ir sezonāls, ja? Bet nu, tāpat kaut kas jau te notiek uz vietas, nu, kāds spēj to visu vadīt? Nu, jā, principā sezonalitāte palīdz tajā, kad ziemā ir vieglāk aizbraukt, jo mazāk kas notiek, bet tā kopumā daudz lietas vienkārši ir deleģētas un sadalīts, un man patīk iedot katram cilvēkam kaut kādas savas atbildības, un kā pamatā tādus ikdienas darbos man nav tik daudz jāiesaistās un ceļojot. Man piemēram, patīk ļoti tas sadalījums tāds, ka, teiksim, aizbraukt kaut kur uz diviem mēnešiem, vienu mēnesi vienkārši atslēgties un ceļot visur apkārt un būt kustībā, un tad otru mēnesi kaut kur nobāzēties kādā foršā vietā un tad tiešām arī pastrādāt, jo es kaut kā ilgi nevaru tā sēdēt pludmalē un neko nedarīt, man liekas, tas tā kā garlaicīgi. Es nezinu, citiem cilvēkiem varbūt tas ir kaut kāds mērķis dzīvē. Nu, es te varu atpūsties un neko nedarīt, bet tā kaut kā, man liekas, paliek garlaicīgi. Jā, tev patīk būt kustībā. Jā. Bet, nu, acīm redzot, tev ir arī komandas, kuru tu var paļauties. Jā, noteikti. Jā. Kā tu nonāci līdz tais, nu, apziņai, ka tev vajag pirmo darbinieku un kā tu vispār, nu, tiešām, tas ir arī jāspēj pieņemt, tas pirmais darbinieks, tu uzņemies atbildību. Tu jāspēj samaksāt algu un uzticēties. Sākumā, man liekas, tas bija vieglāk, tāpēc, kad sākumā pieņēmu draugus darbā, tad bija tā kaut kā ar draudzīgām attiecībām tu atnāc dažreiz palīgā un tā. Un sākumā tas nemaz nebija domāts tā, kā tagad kaut kas tas būs pirmais darbinieks un tagad kaut kas no tā sanāks. Un tāpēc varbūt tas bija vieglāk. Bet kaut kā baigi ātri es sapratu, ka jā, tā nav problēma uzņemties atbildību par citiem cilvēkiem, un es ātri vien sapratu, jā, kad lai kaut kas notiktu, lai atbrīvotos no saviem tiem ikdienas darbiem, jo man nebija, sākumā man nebija laiks tam visam, tāpēc es arī meklēju cilvēks, kas var palīdzēt, jo cits cilvēks, piemēram, ko es redzēju, sākumā daudz braukāju pa tirdziņiem, pats tirgojos, un sākumā es darīju visu. Un tas, ko es redzēju, kur, man liekas, bieži vien mazajiem uzņēmumiem ir tā problēma, ka viņi iespilst tajā, ka viņi ir cilvēks, kas dara visu, viņi cenšas visu izdarīt, saražot, sapakot, pārdot, aizvest, piegādāt, reklamēt, vēl, nu, visu cenšas darīt. Un tad tur tas stāsts, ka vienkārši sanāk iespilst tajā fāzē, un jā, es atceros, ka es lasīju vienu labu grāmatu, tas, laikam, bija e-myth, kaut kā tā kā e-mīts, kas ir par to, ka tu strādā nevis savā biznesā iekšā, bet tu esi ārpus tā biznesa un tu viņu skaties nu, no ārpuses, ja, ka tu neesi ieraudzītos ikdienas darbos. Un man liekas, jā, tā izpratu, es sapratu, ka vienkārši, ja cilvēkiem atdos tos ikdienas darbus, tad es varēšu domāt par kaut kādām lielākām lietām un varbūt skatīties, kā mēs varam visu to bumbu kustināt uz priekšu. Un tev arī paturpinot tēmu par darbiniekiem ir jautājums, kas ir tās īpašības, kuras tu meklē darbiniekos? Labs jautājums. Īpašības. Pirmkārt, man liekas, nu jā, ka kaut kāda intuīcija vienkārši ir sajūta, ka ir laba kaut kāda saruna un ir interesanti un tā. Un to, ko es arī nesen nāca pie manis uz darba intervijām, un tur tu jūti to starpību, kad cilvēkam uzdod jautājumus, un ļoti svarīgi, ka viņam ir kaut kāds viedoklis, ir kaut kāda sava interesanta, viņam ir kaut kāds savi sapņi, savas vēlmes, kaut kas tāds. Jo tad, kad cilvēks māk kaut ko izteikties un pastāstīt, jums var nesakrist viedokļi, bet ka viņš ir vienkārši interesants pats pēc būtības, tas, man liekas, uzreiz ir, tas uzreiz paceļ. Bet tā kopumā
Man, jā, man patīk, ka cilvēkiem ir savu kaut kāds, savs hobijs, kaut kādas savas intereses, un vai redzēt viņos to neatlaidību, to, kā viņi komunicē ar citiem cilvēkiem, un pārējo jau var iemācīties, pārējais jau ir tikai prakses jautājums. Biznesā jau tieši labi, kad ir dažādas intereses un dažādas spējas cilvēkiem, jo nu, tad tieši tā var atnest kaut kādu papildus pievienoto vērtību. Bet runājot ikdienā ar uzņēmējiem, ļoti daudzi tieši piemina darbinieks kā galveno problēmu. Kā tu domā, vai tev ar to ideju un vegānisku un atšķirību un tādu brendu, vai ir vieglāk, vai viņi pavalkās līdzi un nāk tieši daļ šī? Es domāju, ka jā, principā gan kā klientiem, man liekas, ka ir viegli veidot tādu produktu, kur tev veidojās kaut kāds tāds ļoti labs tāds sekotāju loks, kuriem tas riktīgi rūp. Nu, tas ir, man liekas, ir baigi forši. Un, ja es arī taisītu kaut ko jaunu, tad es meklētu, kas varbūt ir arī tie tāds kaislīgs sekotāju pulks. Es nezinu, teiksim, varbūt maidzīvnieku, nezinu, kaut kādas preces varbūt. Nu, kur tiešām, varbūt bērnu preces, nu, kur tiešām ir tāds kaislīgs sekotāju pulks. Tas community, vai ne? Jā, vai arī tāds sabiedrība. Un, bet par darbiniekiem, jā, es arī piekrītu to, ka jo kādu laiku es diezgan aktīvi vienkārši meklēju viņus tikai pat vegānu lapā. Tik daudz, cik mēs ielikām saviem sekotājiem, ielikām vegānu lapā un ļoti daudz arī pieteicās un vienmēr ir patīkami. Mans ieteikums tiem, kas meklē darbu, vienmēr ir ļoti forši, kad kāds savā aprakstā CV pieteikumā vismaz uzraksta, jā, es redzu, ko jūs darat, man ļoti patīk tas, ko jūs darat, es pamēģināšu jūs produktus un kaut kas tāds, tas uzreiz. Protams, ka tas nevar izcelt tevi pāri visiem un tas nevar būt tā kā izšķirošais iemesls, bet tas atstāja ļoti labu iespaidu, ka nu, tur zemapziņā kaut kāds plusiņš viņiem tiek iedots par to. Tādā kā fanu pulkā. Jā. Kā tev šķiet, vai strādājot ikdienā tie darbinieki arī pārņem uzņēmuma vērtības? Vai tu to jūti? Es domāju, ka jā, ir tīpaši tādā būtiskā lietā, varbūt kā uzturs, kā vegānisms, kad kāds no kolēģiem, teiksim, arī samazina to dzīvnieku produktu lietošanu ikdienā. Un es domāju, ka jā, kaut kā palēnām kaut kas ietekmējās, jā. Man varbūt vairāk tāds praktisks jautājums par to lomu sadalījumu nu, darbinieku starpā. Kāda tipa speciālista tev ir, varbūt tu vari padalīties? Un tad arī vai tev ir tā, ka, teiksim, pakotājs, viņš tiešām visu dienu pako, vai viņam ir kaut kāda papildus pienākuma? Nu, respektīvi, vai tu ar to tā kā speciālitāti spēj viņu nodarbināt visu darba dienu? Tādā veidā efektīvi izmantot to darbinieku resursu. Jā, nu, principā no tādiem, kā teikt, speciālistiem, jā, mums ir nu, tirdzniecības vadītāji, mums ir tehnologs, mums ir ražošanas vadītājs un sociālie mediji, un tā kā tas tāds varbūt galvenās tāds speciālitātes, un pārējie darbiņi varbūt ir tādi jau nu, tā klienta apkalpošana, pakošana, ražošana, piegāde un tā. Bet esot mazam uzņēmumam, tur ir skaidrs, ka bieži vien tev nāks darīt visu kaut kādas lietas dažādas. Un citreiz ir bijuši brīži, kad mums tie pašiem pakotājiem jāprasa. Jūs varat lūdzu palīdzēt ar piegādēm. Mums vienkārši ļoti daudz pasūtījumu. Varbūt jūs varat aizskriet izdarīt to. Un citreiz arī sanāk, ka kāds no ofisa izskrien un aizved kaut ko vai atved kaut ko, kas ir nepieciešams. Tā kā, nu, nezinu, man patīk tas, ka jā, ka viss ir tā vienot un kad atbalsta kaut kādos grūtos brīžos. Un tas ir tāds uzstādījums jau nu, darbā pieņemot, jā, cilvēkus, ka varētu būt. Es teiktu, būt, nē, es nekad, es jūtos nērti, kad man ir jāprasa kaut kādas lietas, kas nav īsti viņu pienākums. Es vienmēr tomēr, es to neuztaru kā pašsaprotams, vienmēr palūdzu un tā, un nezinu, atvainojos. Un tā kā man arī negribās nevienu apgrūtināt. Principā mums tā attieksme avenēja vienkārši tas, ka es pat visiem izturos ļoti brīvi un man svarīgākais, lai tas darbs tiek paveikts, kā tu to izdari, tavas metodes, kādā laikā tu to izdari, tā kā principā mums valda diezgan tāda brīvība. Ok, ir lietas varbūt, ka ražošanā varbūt kādos laikos, kurš tur nāks un kaut kāds sadalījums tur ir,
Bet man liekas, tā elastība vienmēr pastāv, un tā ir baigā atslēga īstenībā darba vidē. Nu, ja pasakoju uz AVNS sociālo tīklu kontam, tad liekas, jums tur ļoti jautri īstenībā iet. Nu jā, video filmējās, viss, ko es varu pievienāt video filmēties, tad mēs ejam kaut ko darīt un taisīt, jā. Tāda forša vide, kurā strādāt īstenībā. Jā, paskatoties, tiešām liekas, ka darbs ir ballīti. Vai viņi vispār strādā? Tāds iespējas var palikt. Mēs jau vairākus gadus, starp citu, arī rīkojam paši kopā ar sadarbības partneriem pieredzes dienas. Uzņēmuma pieredzes dienas, kurās, nu, mēs sakam, pieredze ir vērtība, vai, tu, nu, vai pašam arī ir bijusi iespēja padalīties ar savu pieredzi, ar kādiem uzņēmiem vai kāds interesēs, un vai pašam arī ir bijusi iespēja paskatīties, kāda ir cita pieredze, lai kaut ko varbūt jā, labas lietas iegūt un pārņemt pie sevis? Īstenībā nē, īstenībā es neesmu neko pats gājis skatīties un arī nav pie mums nākuši. Es nezinu, man vajadzētu par to padomāt un paskatīties. Mums ir tik daudz, cik nu, kaut kad kāds zēns atnākušas un mūsu kolēģis pēnojušas vai manī, bet tā kopumā nē, neesmu paigi iedziļinājies. Kur tu dabūni idejas, kā uzlabot kaut ko uzņēmumā, kā radīt jaunas produktus, kā, nu, kādā virzienā iet vispār? Man liekas, pamatā palīdz tas, ka vienkārši turēt atvērtu prātu, būt vaļā ausīm, acīm un skatīties, kas notiek apkārt. Un otrs ir vienkārši jā, pumpēt sevi iekšā ļoti daudz informācijas, klausīties podcasts, lasīt grāmatas un tas arī ļoti palīdz. Un tieši šonedēļ, pirms pāris dienām, bija tāda situācija tāda, kad šogad esmu izlēmis tā kā sadalīt savu visu gadu. Katru mēnesi es mācīšos kaut atsevišķu tēmu, kas ir gan ne tikai profesionālā jomā, arī nezinu, veselības jomā vai jebkādā jomā, kaut kā uzlabot savas spējas. Un tad bija nolemts, ka februārī es mācīšos vairāk angļu valodu. Man angļu valoda nav slikta, bet nu, priekš ārzemju projektiem man vajag bišķiņ to uzlabot to stilistiku. Un tad es sapratu, ka man komandā bija visādas cilvēku problēmas, un tad es pēc tādas garas smagas dienas atnācu mājās, un es sapratu, nav jāmācās angļu valodu, man ir jāmācās tas, kas man bija pāris mēnešus uz priekšu, leaderships, cilvēku menedžēšana un tas, un tad es piesēdos pie grāmatas, es sāku lasīt, un vienkārši tā bija tāda bauda lasīt kaut ko tādu, kur tev ir konkrēta problēma, tu esi atnācis mājās ar konkrētu problēmu, tu atver grāmatu, un tu vienkārši atzīmē visas rindiņas, tev šis teksts rezonē, tas teksts, un man liekas, tā ir pilnīgi svēta lieta mācīties, tā, kad tev tiešām ir konkrēta problēma, un tu reiz tajā grāmatā atveld. Nevis vienkārši es kaut ko mācīšos mācīšanās pēc, bet ar tādu mērķi mācīties ļoti labi, ļoti labi. Un patiesībā jau tās lietas, kas uzņēmējiem nodarbina viņu prātu, ir ļoti daudz, visu laiku ir kaut kas aktuāls, ko pamācīties. Jā, tur tā problēma īstenībā izvēlēties to prioritāti, jo visu laiku liekas ir tik daudz spīdīgās lietiņas, ko gribas pamēģināt, ir visādi projekti, visādas iespējas, viss kaut kas, un man liekas, tā lielā māksla ļoti daudz lietām pateikt nē, un nekautrēties pateikt nē, tā kā teikšana nē ir īstenībā arī atslēga daudzām lietām. Jā. Saka, lūdzu, tu runā par tām daudzām lietām, kas tavu ikdienā piepilda, vai ir iespēja plānot mazam uzņēmējam arī savu ikdienu, un vai vajag plānot, un kā tas izskatās tad tavā ikdienā? Tu esi par plānu cilvēks vai... Es kādreiz, īstenībā, interesanti tas, ka kādreiz pirms, vai pašos avinēju pirmsākumos, vai pirms avinēju es rītīgi plānoju savus dienas tur pa stundām un ko tur, bet man liekas, ka pēc tam, kad es vairs neplānoju, tad īstenībā es biju kaut kā produktīvāks un es vienkārši ļāvos tai plūsmai, es ielieku kaut kādas pamatlietas, kuras tiešām dienā jābūt, ir kaut kas jāsatiek vai kaut kas jāizdara. Principā tagad man plānā principā stāv tikai BMX skolu trenēt bērnus, spēlēt futbolu, un pārējās lietas ir kaut kādas tikšanās, teiksim, vai kaut ko satikt, bet pārējās es vispār tā kā neatdalu kaut kādas laikus. Nu vēl es ieplānoju mācības, jā, tā kad 3 reizes nedēļā vai 4 reizes nedēļā tiešām piesēsties un tā aktīvāk pamācīties kaut ko. Jā, vai tu vari padalīties kā ar tām sajūtām? Kāds tev bija saņemot pirmās ražotnes atslēgas? Jā, tagad ir jā, atmiņā.
pirmās ražotnes atslēgas bija ļoti laba sajūta, bet nu, viņi bija tādā stāvoklī, kad vēl tā kā, nu, pagaidām bija skaidrs, ka tur vēl tik daudz, kas ir jāizdara un jāsakopja un jāsaramontē, kad varbūt nebija vēl tāda sajūta, ka nu, tulīt iešu iekšā un tulīt darīšu. Un tas periods arī bija diezgan tāds interesants, tāpēc, ka tieši, kad es gāju tās telpas skatīties, es biju ļoti smagi nokritis ar BMX, es biju satraumējies. Un nu, tā, ka man tas periods arī bija ļoti grūts, jo tā pirmā vasara bija tāda, ka es tiešām, nu, kas saka, gāju pie ārstiem un cīnījos, lai vienkārši tā kā uzsāk. Tāpēc, jā, ir gājis riktīgi interesanti. Un tagad jau tev ir jaunas ražotnes telpas, ja? Jā. Un tur bija kaut kāds ķībēlis, ja, ar to jā. Ugunsgrēku. Jā, tur bija ugunsgrēks, tur mums nodegā ražotnēja ēkas jumts, tur remontēja jumtu, tur nodega jumts, nodega daļa trešā stāva, un, jā, un aplūda vispārējā ēka vienkārši līdz pat mums, jā. Un kā var savākties pēc tādām situācijām? Es nezinu, nu palīdz humors riktīgi palīdz, jā. Kaut kāds tāds vienkārši spēja pasmieties par visu. Un jā, nu tā pieeja to, ka nu, būs jauna diena un nāks citas problēmas un tā kā nav daudz laiks domāt par to. Man kaut kā palīdz laika gaitā es saprotu, kā uztvert tās problēmas ir ar to, ka vienā brīdī vienkārši paliek interesanti. Nu tā kā nāk kaut kādas jaunas problēmas un tev ir tāds kas šodien varētu slikts notikt un ar tādu ziņkārību, ar tādu interesi cauri, man liekas, tas iedod kaut kādu tādu citu skatu punktu, kā uz to paskaties, ka tev vienkārši, tu ir interesanti, cik ļoti sarežģīti viss paliek. Tu droši vien ir iekšā arī sajūta, ka nav neatrisinām jautājumu, ja? Vienkārši, nu, domāju, problēma risinām. Ja kaut kas, ko tu vari ietekmēt, kaut kas, ko tu nevar ietekmēt, un tas arī visiem. Zinu, ko es tev vienmēr esmu gribējis pajautāt. Vienmēr, kad seju Rimī garām saldētavai un ieraugt tur tos avenas saldējumus, un man liekas, tas bija vēl pat tajos laikos, kad Rimī nebija speciāls saldētavs vegāniskā tipa produktiem. Ja? Kā tu to panāci, ka tie avenas saldējumi tur ir atrodami un nopērkami? Tas galvenokārt ir nopelns manai tirdzniecības vadītājai, es nezinu, kaut kādā laimīgā kārtā tas izsludināja to vakāns, ka es sapratu, nu, kad es pats neesmu pietiekami zinošs un man pašam arī nepatīk tur iet un cīnīties ar visu lielo ķēžu birokrātiju un iet uz tikšanām un vispār. Es sapratu, ka man ir vajadzīgs pieredzējis cilvēks. Laimīgā kārtā viņi pieteicās un es esmu super pateicīgs par to, ko viņi izdarīja, jo pusgada laikā no tā, kad viņi atnāca, mēs jau iekļuvām Rimī un visu to, kas gadu laikā arī ir noticis, tas, kā viņa ir tikusi cauri visādām situācijām, vienmēr atradus, kam piezvanīt, sarunāt un tā, tad mēs esam izgājuši cauri tādiem pārbaudījumiem, ka, teiksim, ir ienākuši visādi pasūtījumi, teiksim, nu, lieli pasūtījumi, mēs saprotam, ka mums vienkārši nav, jo, nu, tā kā, jo vecajā ražotnē mums bija tik ierobežota tā saldētavas vieta, mums vienkārši visam nepietika. Jā, ražošanas jaudz, ja? Nu jā, un tad vienkārši vienā brīdī, jā, ejam naktī ražot, taisīt, rītdien sapakosim, tad mēs sarunājām, ka loģistikas firma brauks vēlāk, paspēsim visu salikt, un tad lādējām tad tās paletes stūmām uz ielas ārā. Nu, tur tas gāja tik interesanti īstenībā. Tas ir kaut kas, ar ko jāreikinās, ja ir lieli klienti, ja, ar lieliem apgrozījumiem. Jā, jā. Augot nereti ir grūtības nodrošināt to kvalitātes stabilitāti. Kā jums ir izdevies noturēt augot to kvalitāti gan organizācijā, gan arī pašā produktā? Nu, pašā produktā es teiktu, jā, ir diezgan grūti, jo ja mums tas pats produkts balstās uz augļiem, kas jau ir mainīgs faktors, tad vienmēr skaidrs, ka mums tas produkts nu, nebūs vienmēr vienāds. Nu, tā kā. Bet mēs vienmēr diezgan stingri tā pieejam pie tā, ko mēs, nu, tā kā, ko mēs ražojam, pārbaudam, kā tas izskatās. Un tā kā pie tā produkta kvalitātes mēs vienmēr piedomājam. Un komandas ziņā, es teiktu, tas vēl ir process, to es vēl mācos. Tas ir, mēs tiešām ejam cauri kaut kādām kļūdām, skatāmies, kas notiek, skatāmies, kā citi kļūdās, kur mēs varam mācīties manuprāt, tas vienkārši ir nebeidzams process, kurā mēs ejam cauri. Un, jā.
Tagad tev pašam tā kvalitāte ir ļoti svarīga arī tavā produktā, cik tu esi prasīgs pret piegādātājiem. Kā tu saki, tur ir dažādi var atvest to produktu vienu un citādi, cik tu tur esi prasīgs. Es teiktu, ka ikdienā man nav tik daudz ar to jāsaskarās, tāpēc, ka to daļu ražošanas vadītājs, un tad, ja tur ir kaut kādas problēmas, tad visticamāk tas pat līdz manīm nenonāk, bet, nu, jā, tā kā, man liekas, mums ir diezgan labi piegādātāji, un, principā, viss ir kārtībā. Man nav tāds jautājums par to sacenšanos ar lielajiem tirgus spēlētājiem, no avinēja masas uzņēmus, protams, ka ir grūti sacensties ar lieliem starptautiskiem pārtikas ražotājiem. Bet noteikti ir arī kaut kādas priekšrocības jums kā mazam uzņēmumam. Jā, nu tā situācija tiešām, kad tas brīdis, kad mēs tikām Rimī plauktos, tad bija tāda patīkama sajūta, jā, ka mēs esam tādi maziņi starp visiem lielajiem ražotājiem un pat tagad jau no vegāniskiem saldējumiem principā ir tikai lielie internacionālie brendi un apzināties arī to, cik plašs tas produktu klāsts ir un kādi ir tie rezultāti, ir ļoti, ļoti patīkami. Un plusi tādi, kas nāk esot maziņam, man liekas, ka vienmēr ir jāsaglabā tas, kādi mēs esam, lai kā arī mēs augtu, vienmēr vajag palikt tādiem maziņiem. Jo, kā saka, ka tu esi maziņš, tev bišķiņ jātēlo liels, un kad tu esi liels, tad tev jātēlo maziņš. Un tā uzņēmumiem vajadzētu vienmēr darīt. Un tāpēc ir arī patīkam skatīties, ka liela uzņēmuma tiešām ietur tādu personisku attieksmi un tā draudzību un arī kaut kādu fleksibilitāti kaut kādās prasībās, teiksim, nevis, nē, mēs tā nekad nedaram vairāk un viss. Nu, kā saka, ir tas teiciens par to, ir vienkārši jādara lietas, kas neskeilojās, lietas, ko tu lielā apjomā it kā nevarētu atkārtot izdarīt. Tu vienkārši dari viņas un tad skaties, kas sanāks, jā. Liekas, jūs ļoti veiksmīgi arī eksperimentējat ar jaunām garšām. Jums noteikti ir daudz vieglāk to palaist tirgū kā tādam lielam spēlētājam. Jā, tas mums ir ļoti palīdzējis īstenībā. Tas, kad mēs laižam tās mēnešu garšas, viņas ļoti labi kalpo kā tiksim, veids, kā iesaistīt jaunus klientus iekšā, gan kā atkal atgriezt vecos, kas tā kā ir ļoti labi. Un es vienmēr ieteiktu uzņēmumiem izdomāt kaut kādu limitētu daudzumu vai laika ziņā vai daudzuma ziņā, kad visu laiku un pieturēties pie tās regularitātes. Manuprāt, regularitāte, tāpat kā saturā, tāpat arī biznesā jauna produktu veidošanā, kad cilvēki zina, ka mēneša pirmajā datumā viņi tiešām dabūs atkal jaunu garšu, un kad tu visu laiku tā ej, pirmkārt cilvēkiem ir forši, viņi zina, viņi rēķinās un viņi, nu, viņiem interesē. Un otrs tas, kad mēs paši uzturam sevi tādā formā, ka mēs zinām, ka nāk pirmais datums un ir obligāti jābūt. Jo mēs arī esam gājuši visu cauri, kam ir vienmēr bijuši kaut kādas problēmas, kaut kas atliekās, kaut kas notiek, bet mēs zinām, nāk pirmais datums obligāti ir jābūt. Tāpēc tas ir ļoti labs veids. Tas darbs ar lojālo klientu bāzi īstenībā. Tāds. Jūs iesaistat arī pašus ēdājus, jeb klientus šo jauno produktu izstrādē? Nu, mēs tā kā eksperimentējam uz viņiem, jā, viņi ir tas mūsu... Es varu atsūtīt, kādu garšu es gribu, kā ēdājs, piemēram, un jūs patestēt, vai kas tu sanāk. Ja daudzi uzņēmumi, visi nekāpēc es to jautāju, nu, viņi iesaistu, vai tas būtu Nike, kas tu var pats uzzīmēt, kādu kurpi tu gribi, un tā viņi tev atsūtīs, vai arī daudz citu uzņēmumi, viņi iesaista to savu klientu produktu radīšanā. Jā, tas arī, manuprāt, pieder pie esot mazam un tiešām tādam atsaucīgam un cilvēkiem ļoti patīk iesaistīties un mēs tā arī daram, mēs jautājam cilvēkiem, ko viņi vēlētos, kādas garšas gribētu un pēc tam arī to, ko mēs uztaisam, to, tad mēs viņiem arī aizsūtam, teiksim, reku šī ir tā garša, ko tu ieteici. Un kas man ļoti arī palīdzēja bija tas, kad vegānu grupā diezgan atsaucīgi cilvēki un es pie viņiem tā arī aizgāju un pajautāju, ko jūs, kādas produkts jūs vēlētos, kas jums pietrūkst un cilvēki sāka rakstīt, nu tā, kad man pietrūkst tas un tas un tas un tas un protams, ka tur ir jāaiziet cauri, bet mēs sastādījām pat veselu tabulu, cik daudz cilvēki ieteica to, cik daudz tur ielaikoja to, tur, nu tā kā kāda ir prioritāte, cik daudz cilvēkiem tas ir, tirgus izpēta bija tāda.
Un no tā arī radās, teiksim, tas mūsu jaunais produkts, pildītās pankūkas arī sākām ražot, jo vienkārši pirmkārt atkal man prasījās pašam tāda lieta, bet es nezināju, vai citiem tas ir tik būtiski, un vienkārši dati pierādīja, kā saka, un tad arī sākām taisīt, un tas arī cilvēkiem ļoti patika, jo manuprāt arī tas veids vienkārši, protams, ka daudz veids tirgus izpēti vai ko, bet manuprāt tas veids, kā to dar, kā to pajautā, kāpēc tam parunājās ar cilvēkiem, nepietiek ar to, ka cilvēks vienkārši kaut ko pasaka, tu viņam pajautā, kādu tu tieši gribētu, kas tev liktos, kādu pildījumu tu ielikt iekšā, vai nu, kas tev garšo vairāk, kāpēc bezglutēna, piemēram, nu tā kā, un uzsākt tādu sarunu, un cilvēkiem, pirmkārt, viņiem ļoti patiks tas, ka tu painteresējies, un otrkārt, tā, kad tas produkts iznāks, viņi visticamāk arī viņi pamēģinās. Man liekas, tas tev vienmēr ir bijis, jo tādā, nu, asinīs iekšā runāt ar to patērētāju, jo patiesībā daudz uzsāk biznesu, viņiem tur ir mājas, lapas un logotips, bet nav neviena klienta, bet man liekas, tev bija klienta un nebija visa pārējā, jā. Nu. Jā, tur bija, tas bija tas interesantais stāsts, kā bija Latvijas universitātes studenta inkubatorā, bija tas stāsts, jā, mēs sēžam visi pie galda un tur ir tas... kas saka, masterminds, kur katrs tur pēc kārtas pastāst, kā viņam iet, kāda situācija, ko viņš izdarīs. Un es atceros, es sēžu pēdējais rindā un iet gar to galdu, visi runā, un tur, jā, man tur ir prototips, mēs tur uztaisījām mājaslapu, mums tur domēnu nopirkām, un tad tur izdarījām to un to, mēs tur, nezinu, uzlīmes jau izdrukājām, kas tur, es sēžu tāds, un es tāds, kaut kā baigi tā nērti jūtos, tā, nu, mana firma saucās Dāvja saldēju, man pat nav nekā, nu, tā kā nav pat firmas, bet vienkārši man nav nosaukuma, man nav ne logo, man nav, tā kā, pat iepakojums, tajā laikā saldējumi vienkārši gāja caurspīdīgos, tā kā, iepakojumos. Man pat nebija Facebook lapa, tā kā, es pats tirgoju vienkārši ar savu profilu Facebook grupās, un jā, un bet tad es vienkārši saku, nu jā, bet man ir klienti, es tur mēnesī pārdevu tik un tik, es redzu, ka nākošajā mēnesī augs tik un tik, un tad jā, un tad ir liela starpība to, ko tu darīt kā sākumā, protams, tās visas ir nepieciešamas lietas, bet man liekas, ir tik svarīgi pārbaudīt to savu ideju un vispirms sākt kaut ko pārdot, jo tas patiesībā ir labākais veids noskaidrot, vai ir kaut kas uzlabojams, un kur tiešām vajag eksperimentēt. Tieši tā, citādi tu ieguldi naudu un beigās izrādās, nevienam to nevajag. Tieši tā. Es saprotu, ka sākumā uzņēmums sākot ir tā vēlme. Nu, es uztaisīšu tev lapu un tad es tu nomainīšu bildīti un uzlikšu to un tad cilvēks ir uztaisījis pacenties un tad viņš sēž un telefons nezvana, pasūtījumu nenāk un tā kā... Man liekas, ka galvenais ir sākt kaut ko darīt, un ir tas teiciens, ja tu nekaunies no savas pirmā produktu versijas, tad tu esi izlaidis pārāk vēlu, un tā tas arī izpaužās, piemēram, atskatoties, kā es sāku, man ir bišķiņ kauns, nu tā kā, bet tas ir ļoti labi, tas nozīmē, ka viss gāja tajā procesā, kā tam bija jānotiek. Nu jā, atzīst, ka dizaina evolūcija tiešām ir forša, bet atsošais dizains jums top iekšīnē komandā vai tu izmanto ārpakalpojumu? Jā, es izmantoju ārpakalpojumu, mums ir forša dizainers, tā kā kompānija, kas taisa tos dizainus un tā kā jā. Man liekas, tā arī ir tāda māka, nu tā kā saprast, kurā brīdī tev ir jāpiesaist eksperti no malas. Un uzticēties. Jā. Dāvi, tavs jaunais produkts pankūks, kā tev šķiet, viņš vairāk nāk no paša aizraušanās, vai tas ir tāds loģisks nākamais biznesa solis, kurā vienkārši bija jānotiek? Nu, bija tā, ka principā man tirdzniecības vadītāja līga, viņa jau man visu laiku tikai bakstītāja vēl, ko man teica, mums vajag jaunu produktu, mums vajag, tā kā saldējums ir sezonāls, mums vajag kaut ko, kas labāk tirgotos ziemā. Nu jā, tā kā līdz tam mēs arī aizgājām, jo no paša sākuma bija skaidrs, ka kaut ko tajā ziemā vajag papildus, un jo lielāks tas produktu klāsts, tad tā tas arī atnāca, ja tās nebūtu pankūks, tas būtu bijis kaut kas cits. Jā, bet tā kā mēs ejam uz to, ka mēs taisīsim vēl kādus jaunus produktus un noteikti, jā. Vai jums ir padomā arī paplašināties ārpus Latvijas tirgus? Jā, es tagad varbūt neko baigi daudz nevaru stāstīt, bet kopumā jā, kaut kur tuvumā te patās uz Baltijas valstīm tas mums notiekās arī gan
ierastos veidos, teiksim, pāris Igaunijas veikalos mēs jau esam, bet principā šo sezonu plānojās arī vēl kaut kas. Un tad veidojās projekts arī Amerikā, kur esmu atradis biznesa partneri, ar ko mēs tad uzsāksim kopīgu uzņēmumu tur, un principā tas, ko mēs darīsim, vienkārši nokupēsim to, ko mēs šeit esam Ravenē sasnieguši, un uztaisīsim tur vietā, kur ir daudz lielāks tā kā tirgus, ir daudz labāks laiks, ir ilgāka sezona, tas gan, jā. Maksāt spējīgāks arī auditorija, un vēl kulturāli viņi ir daudz vairāk pieraduši pie šādiem augļu saldējumiem. Ja mums šeit, varbūt Latvijā, vairāk ir tāda aizsprieduma, kad piena saldējums, vienīgais saldējums, ko es ēdu, tad tur cilvēki jau ir pieraduši pie tādiem nu, augļu saldējumu tā kā alternatīvām. Un tas, ko es sapratu arī, kad man vispār eksports un tādas lietas, man ir pilnīgi melna bilde, tāpēc es ticu, ka man būs jāpieņem vēl kāds cilvēks, kas ar to darbosies. Bet es sapratu, ja es nemāku iet kaut kādu tradicionālo veidu, tad es sapratu, ka es meklēšu kaut kādus savus alternatīvos veidus, un tieši tas pats stāsts notika ar to Amerikas partneri. Mēs vienkārši sākām runāties, es viņam pārdevu iekārtas, nu, inventāru, principā pārdevu inventāru viņam, mums bija laba sadarbība, un vienā brīdī man vienkārši nāca tāda ideja, tāda varētu viņam piedāvāt sadarboties un vienkārši, varbūt viņam vajag palīdzību ar to, ko mēs darām ar e-komerciju, ar veikaliem. Mēs ar viņu sākām runāt, mēs sākumā vienkārši garie e-pasti, tad Zooms, tad viņš pateica, es braucu uz Latviju, viņš atbrauc uz Latviju. Mēs tik kvalitatīvi trīs dienas vienkārši non-stopā norunājām, gan ofisā norunājām par to, kā tas viss varētu darboties, kā izskatītos, izrunājām pat arī visas tādas nērtās, kā dalīsim, kā nu, kas būs kas. Un kaut kā tā bija tik viegli tāda sajūta, ka tu arī intuīcija teica, tu vienkārši noķēris tādu ļoti, ļoti labi īsto cilvēku, un tad tā kā tā arī tas notika, un es sapratu, jā, ja es nemāku vienkārši tā eksportēt vai kaut ko tur tā noorganizēt, tad es meklēšu vienkārši tādus strateģiskus partnerus kaut kādās vietās, ar kuriem es varu sadarboties, kur palīdzēs man un kuriem es varu palīdzēt. Tas daudz labi zina vietējo auditoriju, viņu kultūru un vispār kā sistēmu tur uzbūvēt. Jā, jā. Forši. Dāvi, atklāju noslēpumu. Tu esi pamēģinājis to pastas ar sēņu garšu saldējumu sev uztaisīt. Ļoti interesanti. Nē, es neesmu. No. Bija tāds laiks, jā, ka mēs visu laiku runājām par visādām dīvainajām garšām. Arī taisījām tos konkursus par to, ka nu, kurš ieteiks dīvaināko saldējumu, tad mēs viņu tur joku pēc uztaisīsim. Tad arī tapa griķu saldējums, tā ka visiem bija trakums pēc griķiem, tad tu, no vīniešu, jā, bija griķu saldējums, jā, kad un kā viņš atgāja? Nē, mēs viņu nepārdevām, tas bija tikai koncepts, jā. Jā, tā kā ir bijušas visādas interesantas garšas, ko mēs, nu, mēs negribam darīt pāri mūsu klientiem, mēs viņus netirgosim, mēs tīvi tikai skata pēc un domas pēc, kad rekur atvērts prāts un vai pamēģināt arī kaut ko jaunu. Uz pastu ar sēņu garšu es piesakos uz ofisu aizbrauktības ciemos, tā ka tu ēdīsi pats. Sarunāts. Klau, nu jums arī, kā tu minēji, sarunas sākumā ir bijuši daudz pārbaudījumi. Un grūtības arī grūti mirkli. Un, nu, kā tev pašam šķietu, vai ir kaut kādas mācības, nu, kas no tām grūtībām arī ir padarījuši stiprāks un kas ir paņemts nu, uz nākotni? Gan tas ugunsgrāks, gan tagad... Jā. Grūtības, nu, jā, grūtības, principā iemāca tādu, nu, viens ir tas, ka ir tāda spītība par to, ka tev par spīti tam, ka kaut kas notiek, to gribas vienkārši darīt vēl jau vairāk, un tā kā es teicu, tā zināt, kā būs tālāk, ja šitā iet tagad, kā būs tālāk, tas kaut kā palīdz, man liekas, un tiešām tā kā es teicu, humors, bet ko es teicu, ko es esmu iemācījies no tā, visvērtīgākais, jā, kā es arī kaut ko rakstīju, teiksim, jā, kad video, pareiz mēs taisījām video, filmējām un tā, un es arī atskatījos uz to pēdējo gadu, ja mums, teiksim, trīs gadus atpakaļ, tā kā pēdējais gads ir bijis tāds, nu, tāds izaicinošs, tad pirms tam divi gadi, pirms tam bija ļoti labi, nu, tā kā viss bija super, un tajā video es arī par to ugunsgrēku arī runāju par to, ka jā, ka viss iet baigi labi,
tad tiešām ir tāda sajūta, nu, ka tu esi ģēnijs, tu visu māki, un viss izdodas tāpēc, ka tu tāds esi, un tu vai bišķiņi arī sakāpt galvā. Un tikai tad, kad viss aiziet pa pieskari, tad tu saproti, kāds tu patiesībā esi. Un tad tu saproti savas vājības, tad saproti, kur kaut kas bija kaut kāda kļūdas, tad tu iemācies uzņemties atbildību par to visu. Un jā, man liekas, tas ir tas, kas reāli izgaismo tevi. Nu, tā kā kāds tu esi, un tāpēc arī bieži vien saka, jā, ka krīzēs ir tās iespējas, tie nav tikai abstrakti vārdi, es to esmu pieredzējis un sapratis, tā kā, jā. Tāpēc, ka uzrodas pēc citu motivāciju vienkārši, man liekas. Laikam tajā brīdī tu visvairāk saproti, vai tev ir komanda, kas tev tic un kas tic produktam, un laikam tad visas tās grāmatas, ko tu esi izlasījis paiet malā, nu tad īstenībā ir tas īstais brīdis, kur tu redzi. Kā jūs savā starpā iedarbojaties vai ne, un kas palīdz tādā noturēt? Arī attiecībās komanda, viss tas, tādos grūtos brīžos, tu tiešām arī redzi, kas ir tie cilvēki tev apkārt, un jā, tā kā arvien vairāk var novērtēt tikai cilvēks, jā. Es ar citu nesenā saldētavas slēgšanu, saldētavas slēgšanas izpārdošanu. Nu, tas liecina par to, ka tu sako līdzi izmaksām, jā. Tas veids, kā tu efektivizē uzņēmējdarbību, bet nu kaut kur tad samazinās arī tā pieejamie saldējumi, internetveiklā ir mazāk pieejami vai kaut kādos veikalos vairs viņi nav pieejami. Nu, ko tas ietekmē reāli? Tad nu, arī apgrozījums samazinās vai nē? Nu, pamatā tas ietekmē to, ka vienkārši, mēs vienkārši ražojam mazāk uzkrājam. Jā, es teiktu, ka pamatā nekam nevajadzētu mainīties tas, ka veikalos vienmēr viņi tāpat būs pieejami, jo mēs vienmēr arī priekš Rīmī, priekš Maksīmas mēs visu saražosim, viss, kas vajadzīgs, bet tas, ka mums mājaslapā kaut kas nav pieejams, tas vienkārši ir pēdējā laika tās grūtības, tas, ka mēs skrienam grābjam un tas, ka mēs tiešām neplānojām, varbūt, nu, kad, nu tā iztīrīsim visu, tā kā visus tos krājumus, un tad... Jā, pielāgoties tam, ka varbūt nedaudz piebēmzēt, jo īstenībā es tā atskatos, es domāju, bāds vajadzēja to īstenībā darīt jau kaut kad rudenī, vajadzēja uztaisīt rudenī, jau lēnām piebēmzēt, jo to, ko es arī visu gadu laikā sapratu, noteikti, ka sezonālie biznesmeņi man arī piekritīs, kad ir jāmāk novilkt tā līnija, nu, kur tad tā sezona beidzās, un tiešām tā kā pārslēgties, jo man visu laiku ir tāds, nu, varbūt būs vēl labi. Nu, nelaidīsim tos cilvēkus projām, nu, varbūt būs labi, līdz tu iebrauc, ka tu saproti, bāc, mēs esam pārāk daudz saražojuši, cilvēkiem nav ko darīt, un nu, jā, man liekas tas, ka katru gadu mēs pieļaujam it kā tās pašas kļūdas, varbūt tikai mazākā mērogā ar cerību, ka nu, nākošu gadu, tā kā es vēl stingrāk pieiešu tam, lai mēs atkal neatkārtojam tās kļūdas, jā. Bet tevi nācies kādu darbinieku tagad arī atlaist? Nē, principā, nē, tas viss ir bijis kaut kādā dabiskā veidā. Tas, tie, kas bija sezonāli atnākuši, jā, bet ar lielu daļu mēs bijām arī sarunājuši, vai kur līdz tam laikam arī mēs strādājam, jā. Bet es saku, tas kaut kāds tāds neveselīgais optimisms, kad, ai, būs jau labi, nē, tad vajag pieiet bišķiņu realistiskāk. Neveselīgais, bet tomēr ļoti bieži viņš ir palīdzošs. Nu jā, tu ir divas puses visam tam, jā. Klausies e-veikals. Tas ir, tur jāpateicās Covid laikiem, vai tas jums bija jau senāk? Tas bija jau senāk. Es kaut kad, teiksim, Covid laikos jau bišķiņ situ sev uz pleca, nu, nebaigi iedomīgā veidā, bet teicu, mums tas e-veikals bija, pirms tas bija stilīgi, jo, nu, tur tiešām tajā laikā es redzēju, ka 20. Gadā tie e-veikali tā kā sēnes auga, un tas ir, protams, arī saprotams, bet jā, man patika tā doma, ka mēs jau to bijām iesākuši jau laicīgi, un es e-komercijā vienmēr es redzēju nu, nākotni, un tāpēc, jā, man vienmēr tas ir licies svarīgi, un mēs tā ar mūsu tirdzniecības vadītāju līgu, tā arī cīnamies ar to, ka viņi vairāk par tiem veikaliem, un es vairāk aizstāvu to e-veikalu, un tad mums ir interešu konflikts, kurš es tad aizstāvu mans klients, viņi aizstāvu savus klients, un tā kā tā. Jā. Pozitīva cīņa. Kā tagad tu visu kaut ko mēģini efektivizēt biznesā, nu vai tas ražošanas ātrums tad arī saīsinājies? Es sapratu sākumā, nu bija 10 stundas no tā sākuma līdz pakai, kurā tad viņš tiek ieliks tas saldējums. Joprojām ir tās 10 vai ir izdevies jau saīsināt to laiku? Nē, jā, nevis joprojām ir izdevies saīsināt, jo kādreiz bija tā, ka nebija tās iekārtas un mēs
principā, pats sākums, es atceros, bija tāds, ka mēs bijām dzīvoklī, pirms avinēja laikiem, lai tas neizklausītos pārāk nelegāli. Mēs bijām dzīvoklī, un principā bija tā, ka tu no rīta piecelies, uztaisi saldējums, ieliec viņus saldētavā, dari savas lietas, kaut ko pa dienu, vai kā, kaut kur pa dienu, tu viņus izņem ārā no tās saldētavas, atkal uztais nākošo partiju, ieliec iekšā, vakarā pirms gulētiešanas izvelc ārā, uztais nākošo partiju, kur no rīta tu atkal vēl silkt ārā. Tas bija pārāk traki. Nākošais moments bija tāds, kad es atceros, ka mums bija pirmās tās telpas, mums bija tikai viena tāda iekārta. Nu, iztālojies mērogs tāds, ja mēs varējām 4 formas tajā iekārtā uztaisīt, tad tagad mēs varam 20. Nu, tad iztālojies reiz 5. Un mēs ar to iekārtu, nu mums tie pasūtījumi bija tik daudz, un tas pieprasījums bija tik liels, bet es kaut kā manas vainas dēļ, nu plus arī tas, ka no Ķīnas vajadzēja to iekārtu sūtīt, viņa tik ilgi nāca un kā, un es saprotu, mēs dzīvojam ar to vienu iekārtu. Tā iekārta strādāja arī, jā, 20, man liekas, 22 stundas dienā, tā kā mums bija dienas maiņas, vakara maiņas, nakts maiņas, nu tā kā mēs no tās iekārtas izspiedām pilnīgi visu, un mana kļūda varbūt tad tiešām atskatoties, domāju, pats vajadzēja ātrāk tā kā efektivizēt visu un darīties, tas tā man bija tāda liela mācība, jā. Tad jums ir vairākas iekārtas, saldējuma iekārta, pankūka iekārta, es tā mīnu. Vēl nav, bet tā mums arī būs, jā, tā kā. Nav, tad kā tas top? Mums ir trīs plītiņas, un tā kā tu skaties smukajos video, kā viņi taisās pankūcas instāvumus. Rokudarbs ekskluzīvi. Rokudarbs, jā. Bet tas nav skeilojams, jā. Mēs sapratu, ok, nāks vasaru, nopērkam to iekārtu un daram tā. Pie jums varēsiet apskatīties ekskursijā, jūs uzņemat cilvēks online ekskursijas vai klātienes? Nē, mums par ekskursijām īstenībā ļoti bieži prasa, bet mums kaut kā, es nezinu, man es redzu, kā citur notiek tās ekskursijas, un man kaut kā man gribētos pacelt kaut kādu tādu ekskursiju standartu, ka gribētos, lai viņas ir rītīgi forši, jo daudzās vietās tās ekskursijas, kur tu nemaz netiec iekšā, es nezinu, kādreiz varbūt bija tādas ekskursijas, kur visu var izstaigāt un paskatīties un ko. Tagad bieži vien ekskursijas ir tādas, kad apsēžās un tev kaut ko ekrānā vienkārši rāda kaut kāds video, un es nezinu, kaut kā garlaicīgi. Tas nav kaut kāds PVD prasības, es tikai minu, ne? Es nezinu, vienkārši negribu apgrūtināt. Pilnīgi pietiek, ka kur sasēdina skolnieks, iedod viņiem kaut ko pagaršot un paskaties kaut kādu filmiņu. Nu, tā kā. Bet no otras puses, kā gribētos foršas ekskursijas taisīt, bet tad jā, tad es uzreiz domāju, a, kurš to darīs, kurš par to būs atbildīgs, kurš izdomās kaut kādu interesantu programmu, vai, nezinu, lai visi var kopīgi taisīt, vai būt tos saldējums, vai ko. Tas uzreiz liekas tāds darbs, un tāpēc mēs vienmēr sakam, nu, varbūt vasarā, kaut kad tā. Karstākajā periodā. Jā, nu tad super, nāciet palīgā. Tad varēs. Klaujot, Dāvid, ja tu atskatītos uz sevi BMX laikos, nu, kad tu izdomāji augstskola un tad saldējums, ir kaut kāds padoms, ko tu ieteikti sev ar šodienas brillēm un acīm? Nu, taisi. Par to es esmu īstenībā daudz domājis par to, vai es priecājos, ka es braucu ar BMX, vai es būtu darījis kaut ko citu, tā kā atskatoties, tas ir labi, ka es braucu ar BMX, jo no vienas puses ir tāda sajūta, bāc, es iztērēju tik daudz laika, darot kaut kādu lietu, kas tā kā, kur es tā kā pametu, un kurai nebija tas kaut kā tā nākotnes izaugsme, bet no otras puses, pateicoties tajai lietai, man liekas, es esmu tas cilvēks, kas es esmu, un es esmu pieredzējis un saticis tos cilvēkus, kas manā dzīvē ir bijuši. Nu, kaut kāda loģiska secība tai dzīvē es to redzu. Pēc ļoti grūts jautājums es atbildu vēl neesmu izdomājis. Nezinu, man liekas, es varbūt cilvēkiem ieteiktu, tie, kas tiešām vai domā mācīties vēl, vai vienkārši kaut kādās krustcelēs. Nu, pirmkārt, tas passions, tā kaislība par kaut kādu lietu, ko tu dari, vai ne tikai lieta, varbūt cilvēku grupa, kas tev interesē, nu, vai var atrast kaut kādas intereses, un otrs varbūt tiešām augošā kaut kādā nišā, kaut kādā sfērā, nu tiešām pēdējā laikā man ļoti interesē mākslīgais intelekts, manuprāt, tā ir nākotne, un tu, ja nāks kaut kādas jaunas biznesa idejas, tad es domāju, ka kaut kas ar to saistīts viennozīmīgi. Un no tādas uzņēmēja darbības prizmas, nu tu jau minēji, varbūt iekārta vajadzēja ātrāk iegādāties ražošanas, iedot sev kaut kādu padomu?
Jā, man liekas, ka vairāk jāskatīties apkārt, kas, ko citi dara un ko tādā situācijā vajadzētu darīt. Un jāskatīties, man liekas, plašāk kaut kā tā. Kā tu redzi, kā uzņēmējdarbības vidi? Jo daudz cilvēku kopumā ir tendence sūdzēties par to, ka kas nav labi. Tu esi ļoti optimistisks no sarunas laikā cilvēks. Kā tu redzi to uzņēmējdarbības vidi? Nu, jā, es tev piekritīšu īstenībā, jā, ka daudziem cilvēkiem gribas sūdzēties, bet man ir tāda attieksme, tā kā, nu, ja kaut kas nepatīk, var doties prom, vai kaut ko, nu, nezinu, nedara to. Bet otrs, jā, man, es vienmēr esmu uzskatījis, ka visu var radīt, un tā kā man patīk kaut ko radīt, un jā. Es domāju, ka jāatmet kaut kādu tādu upurā domāšanas veidu, ka ai, tas jau notiek ar mani, un es jau, kas, ko tad es jau tikai es, un tad uzreiz lietas kaut kā skatās citā gaismā un uzņemties kaut kādu to atbildību par savām lietām un ko var ietekmēt. Un tas man īstenībā atgādina arī to pašu vegānismu, jo pret to arguments, kas citiem cilvēkiem ir, par ko tad tu ietekmēsi? Tu jau esi tikai viens. Nu tā kā, ar ko tu izdarīsi vai ko? Tādā gadījumā liekas, nu tad jau nav jēgas nekam, jo ja jau ar tādu attieksmi tu ej, tad kāda jēga vispār darīt kaut ko. Nu, un man ir gandarījums, ka es izdaru vismaz kaut ko, kad es nepiedalos kaut kādās lietās. Vai, un tā kā jā, tad atbildības uzņemšanos. Un vispār par vidu Latvijā kā tāda, es domāju, jā, tas ir tikai uzņēmības jautājums ir forši, kad kaut kādās jomās ir savi tie entuziasti, tie līderi, kas kaut ko bīda, virza, bet nu, galvenais ir arī ielikt kaut kādas pamatus tam atbalstus un lai tas entuziasms nenoplokē. Laikās tagad cilvēki arvien vairāk un vairāk domās par veselību un par ilgtspēju, tad es domāju, ka davenai pieprasījumam vajadzētu tikai arvien augt. Cerams, jā. Nejot. Cerams. Noteikti es novēlēju tev tavs optimisms un tas passions, kā tu saki, nekad nemazinās, bet tikai aug vairāk un varbūt tu kādreiz arī saldini ar passion fruit, kā mēs yeah. zinām, tāds atbilstoši tavai deksmē. Tas, manuprāt, ir liels dzinos šajā uzņēmumā. Paldies tev!